Re, viss ēters ir te! Līdz ar COVID-19 strauju izplatību valstī no šodienas un turpmāk ikdienu no pulksteni 8 vakarā līdz 5 rītā visā valstī būs komandanta stunda. Šajā laikā iedzīvotājiem būs pienākums uzturēties savā dzīves vietā. Taču būs arī daži izņēmumi, piemēram, ja cilvēks dodas uz darbu, brauc mājās no darba, ja viņam ir nepieciešami ārsta pakalpojumi vai izvest pastaigā suni, šādos gadījumos ārā drīkstēs uzturēties arī komandanta stundas laikā. Pirms tam gan ir jāizpilda pašapliecinājuma anketa. Valsts policijas priekšnieks Armands Ruks norāda, katru sadzīves situāciju paredzēt nevar. Visos šajos ierobežojumos jāsaprot tas, kad ir katru niansīti no sadzīves, no problēmām noteikti rīkojumā ir grūti ierakstīt un paredzēt. Bet, kas attiecas uz avārijas situācijām, vai tas arī būtu nakts laiks, kad pārvietošanās aizliek, tad tam santehniķim noteikti ir jāņem līdz apliecinājums, kur viņš dodās, ka viņš dodās veikt savu profesionālo pienākumu uz tādu adresi, un kad ir jāglāb šī avārijas situācija. Plānots, kā komandanta stunda būs spēkā līdz 15. novembrim.